Re, viss ēters ir te! Bet katra kara diena Ukrainā no iedzīvotājiem prasa pārcilvēciskus spēkus. Tomēr viņi cenšas cits citu uzmundrināt un nezaudēt cerības uzvarēt. Ja tikai pārdesmit dienās žurnālisti, deputāti, skolotāji un lauksaimnieki kļuvuši par granātmetējiem, šāvējiem un kara hospitāļu darbiniekiem. Par ikdienu kara laikā. Plašāk Iļas Koziņas sižetā. Ar televīzijas režisori Annu, kura pašlaik uztars vecāku mājās Mikolaivas apgabalā, runājām apmēram pirms divām nedēļām. Šajā vietā Mikolaivas apgabala pilsētā Pervomaiskā ir salīdzinoši klusi, taču arī te ik pa laikam atskan trauksmes sirēnas un dzirdami šāvieni. Vairāk nekā divas nedēļas mēs esam kara stāvoklī, esam pieraduši pie šīm ziņām un notikumiem. Mēs esam pieraduši dzīvot režīmā no sirēnas līdz sirēnai. Viss jau ir tā nostrādāts, ka tikko izdzirdam sirēnas, mēs jau zinām, ko ņemt rokās un kurp doties, bez jebkādas panikas dodamies lejā. Annas tēvs ir vietējās domas deputāts. Kara laikā kļuvis par brīvprātīgo un palīdz teritoriālajai aizsardzībai. Annas māte paliek mājās, bet jaunā sieviete strādā informācijas jomā un visādos veidos mēģina sasniegt Krievijas iedzīvotājus, lai stāstītu viņiem patiesību par notikumiem Ukrainā. Pabieda? Ukrainas uzvara ir tikai laika jautājums un ļoti ticams, ka iespējams pēc mēneša tas viss beigsies. Taču katra diena un katrs mēnesis maksā cilvēku dzīvības. Drīz tas viss beigsies, mēs atlocīsim piedruknes un iesim atjaunot savu valsti. Skoro tas viss zakončits, mēs zakatājam rukavā un paģam vastanavļot našu stranu. Da, действительно, мы уставшие. Да. Jā, protams, mēs esam noguruši. Jā, sestdienas, svētdienas, dienas un naktis. Visi sajūtas kopā. Ir 24. Datums un ir šodien. Dzīve dalās pirms un pēc, bet viss būs lieliski un mēs uzvarēsim. Tas pat nav apspriežams. Ticību Ukrainas tautai un armijai nezaudē Antons. Arī ar viņu mēs runājām pirms divām nedēļām. Viņš ir pievienojies brīvprātīgo rindām un piedalās zāļu piegādē Harkivas slimnīcām. Antons ar ģimeni ir apmeties apmēram 60 km no Harkivas. Pilsētā ir palicis viņa tēvs, bijušais karavīrs, kuram esot dzels nervi. Antons stāsta, ka apšaudas turpinās. Vakar diena bija daudz maz normāla, nakts, bet rīts šodien iesākās. Harkivu stipri apšauj, tur ir 4 rajoni, tā skaitā centrs. Blakus apgabalu valsts administrācijai ir sagrauta ēka. Tā ir vienkārši civilā celtne, tur nav nekā militāra, tas nav militārs objekts. Ilja Koziņas, Latvijas televīzija.